Re, viss ēters ir te! Stūra mājas izolators. Šajos ieslodzījuma kameru gaitiņos esot bijusi tā sauktā rožu iela, kurā čekisti esot turējuši un pratinājuši sievietes, pretošanās kustības dalībnieces. Visdrīzāk tā ir bijusi šī vieta ēkas izolatorā. Par sešām sievietēm, kuras pretojās režīmām pēckara gados, stūra mājā šobrīd atklāta izstāde ar jau minēto nosaukumu rožu iela. Es saprotu, ka bieži sievietes tēls, pat tāds izteikts, propagandisks, ir sieviete, kura pirmkārt cieš, apraud. Bet ir daudz piemēru par sievietēm, kuras atbalsta, cīnās un ir spēcīgas. Ziniet, lai represiju apstākļos atrastu spēju nestāvēt malā būt klāt, tas ir spēks un tā ir arī cīņa. Izstādes veidotāja ukraiņu vēsturniece Viktorija Pivena uzsver, ka šādi sieviešu raksturi netrūka un šobrīd netrūkst arī viņas dzimtenē. Tomēr, esot šeit Latvijā, viņa ir pētījusi tieši mūsu sieviešu likteņus. Arhīvus, protokolus, kā arī personīgās lietas, kas stāsta, kā lēģeros un cietumos, sievietes mēģināja uzturēt dzīves sparu un sievišķību. Sieviete jebkuros apstākļos ir sieviete. Šeit ir Mildas Tērauda stāsts, rokdarbi un izšūšanas piedarumi. Un, protams, skaistumkopšana. Kā pierādījums maniem vārdiem, ar numuru 11 ir izliktas loku šķēres. Šie priekšmeti, dokumenti un fotogrāfijas ir no Latvijas okupācijas muzeja krājuma. Arī par Zelmu Kreicumu, piecu bērnu māti, pretošanās grupas dalībnieku sievu, kura izgāja represiju ceļu un tikai pēc gadiem atgriezās mājās. Bet ļoti daudzās atmiņās tiek rakstīts par to, ka vissmagāk cilvēki īstenībā jutās, arī sievietes jutās šeit, ieslodzījumā Latvijā, tāpēc, ka nebija nodarbošanās. Un arī par Zelmu Kreicumu tādēļ ir atmiņas, ka viņa savas kameras biedrenes, lai stiprinātu garā, ir aicinājusi viena otrai stāstīt savus dzīves stāstus, aicinājusi deklamēt tos dzejoļus, ko viņas zināja no galvas. Izstāde par padomu režīmā cietušajām sievietēm stūra mājā ir pievienota pastāvīgajai ekspozīcijai. Un šajā autentiskajā vidē tā vēl vairāk atgādina par pašaizliedzīgiem un nesalaužamas gribas likteņiem. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.